Neskatoties uz negaidīto puteni, augsto vēju un milzīgo daudzumu no debesīm krītošā sniega, pie Preiļu otrās vidusskolas pulcējies liels skaits gan lielu, gan mazu, lai noskatītos tradicionālo Masļņicai veltīto teatrālo uzvedumu, kuru jau vairāk kā 20 gadus rīko krievu valodīgie skolā no radošo kolektīvu darbinieki. Katru gadu mēs tradicionāli visai pilsētai rīkojam Masļņicas priekšnesumus nedēļas beigās svētdienā. Katru gadu mums ir šāds teatrāls uzvedums ar spēlēm, ar garšīgu tēmu pankūkām, ar izstādēm. Bērniem ļoti patīk, viņi nekad neatsakās. Redzēt šodien tāds augstums sals, bet viņi kā varoņi to iztur un nekad neatsakās. Pirmkārt, Masļņica norit veselu nedēļu un visu nedēļu katrā tās dienā jādara noteiktas darbības. Bet, protams, ka Masļņicas simbols ir pankūkas, tās piesauc sauli. Bet vispār šie svētki ir jāpavada ļoti jautri, jāspēlēs, jāsmēs, jāšļūst no kalņa, jābūt lielai jautrībai. Mēs šodien ziemu pavadām, pavasari sagaidām un vispār atvadāmies no visām nelaimēm un neveiksmēm, ļaunuma, slimībām un dzīvosim laimīgi. Masļņica tradicionāli ir ziemas pavadīšanas un pavasara sagaidīšanas svētki. Sniegs šajā dienā nozīmējot, ka zima vēl nevēlas padoties un atkāpties. Uzveduma laikā arī baceļi un vīrus centās visus klātesošos aizbaidīt uz mājām. Tomēr prieks, dziesmas un labais noskaņojums to visu noļāvis izdarīt. Masļņicas svētkos vajagot noteikti ēst pankūkas, kas simbolizē sauli, kā arī priecāties, līksmoties un dziedāt, ko pasākuma dalībnieki arī darīja ar lielu lusti. Daudziem šī diena saistās ar bērnu priekšnesumiem, tomēr vecākajai paudzē šis pasākums ir svarīgs, jo tajā var redzēt tradīcijas, kuras tiek glabātas jau gadiem ilgi. Tie ir svētki ziemas beigas, pavasara sākums. Atmācām, jo bērni te uztais atbalstīt savus bērnus. Varbūt arī paši kaut kādas tradīcijas ievērojot saistītas ar Masļņicu mājās. Jā, cepam pankūkas visu nedēļu, katru dienu jaunas receptes, arī visu ievērojam. Man patīk Masļņicas tradīcijas, jo tā ir pirmkārt krievu tradīcija. Atvadas no ziemas, pavasara sajūtas, tādi jautri svētki. Visiem ir jautri, visi priecājas, ka bargā ziema ir beigusies. Sākas un nāk pavasaris ar jautrību, ar jokiem, ar pankūkām pirms lielā gavēņa. Masļņica ir pēdējā diena. Arī nākamkad Masļņicas pasākums Preiļos noteikti notikšot, neskatoties uz laika apstākļiem vai augstumu. Jo galvenais šo svētku mērķis ir kārtīgi izpriecāties pirms lielā lieldienu gavēņa.